Vasara ir galā un pavisam drīz skolu gaitiņus pēc ilga pārtraukuma atkal piepildīs bērnu jautrās čalas. Daugavpilī ik gadu tiek rīkoti zinību dienai veltītie pasākumi. Arī šoreiz pilsētas pašvaldības un mācību iestādes parūpējās par to, lai 1. septembris paliktu atmiņā ar jaukiem notikumiem gan pirmklasniekiem, gan vecāko klašu skolēniem. Zinību dienas svinības tradicionāli sāksies skolās. Šo skaisto tradīciju nespēja atcelt pat epidemioloģiskā situācija. No ar lielu prieku gribu pateikt, ka svētki notiks. Zinību diena būs, visās skolās notiks svinīgās līnijas vai arī svinīgie pasākumi. Atkarībā no skolas iespējām un skolas grafika, kādiem būs līnijas, kādiem būs klases stundas, ja, bet visi bērni mīļi gaidīti skolā. Mīļi gaidīti arī vecāki, bet visiem ir jāatcerās, ka mēs ievērojam piesardzības pasākumus, un tāpēc aicinu vecākus neiet skolā iekšā, uzturēties skolas pagalmā, kur arī lielākoties pasākumi notiks. Kā arī aicinu, nu tomēr šoreiz visām lielām saimēm nedoties uz skolu, delegēt kādu vienu ģimenes pārstāvi, kurš kopā ar bērnu, nu visdrīzāk ar pirmklasnieku vai otrklasnieku, dosies šogad uz skolu. Būs skaisti, būs priecīgi, skolas ir ļoti noilgojušās, ļoti gaida visus savās sienās. Pēc svētku sarīkojumiem skolās sāksies kopīga svinēšana. Šogad svētku skatuve no vienības laukuma pārcelsies uz Dubrovina parku. No pulksten 12 līdz 2 pēcpusdienā te uzstāsies bērnu un jauniešu centra jaunība radošie kolektīvi. Parkā darbosies radošās darbnīcas, kā arī šī gada jaunums, Marka Rotko mākslas centra veidotā fotozona, kur ik viens varēs kļūt par unikālu laikmetīgās mākslas darba daļu. Iemūžināt pirmo skolas dienu varēs arī Latgales centrālās bibliotēkas ģimenes digitālo aktivitāšu centrā, kur būs pieejams tematisks zinību dienai veltīts fotostūrītis. Starp citu, arī pēc svētkiem no 2. līdz 4. septembrim bibliotēkā varēs izveidot paša radītu personalizētu grāmatzīmi. Dalībai darbnīcās jāpiesakās iepriekš. Īpašu pārsteigumu Daugavpils pilsētas pirmklasniekiem sarūpējas inovācija centrs. No pulksten 12 līdz 6 vakarā centra apmeklējums viņiem būs par brīvu. Varēs izveidot arī interesantu aksesuāru, kas noteikti noderēs mācību laikā. Vecāko klašu skolēniem 1. septembrī būs atlaides. Šogad zinību dienu kopā ar visu pilsētu svinēs nevien skolēni, bet arī studenti. Pulksten 2:30 uz skatuves Dubrovina parkā tiks sveikti Daugavpils universitātes pirmkursnieki. Pēc 8 gadu pārtraukuma universitāte apvienojas kopā ar Daugavpils pilsētas domas izglītības pārvaldi kopā svinot zinību dienas svētkus. Nākamajā gadā universitāte svinēs savu 100 gadi, un es ļoti ceru, ka šī tradīcija atkal būs un ka Daugavpils svinēs šos svētkus kopā. Pirmkursniekus sveiks zinību dienā universitātes vadība, rektori uzstāsies ar uzrunu, un protams, ka arī šogad sveiks arī mūsu studenta deju ansamblis Laima, kuram arī apritēja apaļa jubileja šinī gadā, bet saistībā ar Covidu viņiem nebija arī šo svētku koncertu. Tā ka jaunajiem studentiem būs iespēja arī pastīties, kā tad mūsu studenti dejo, un arī jau tuvākajā laikā iesaistīties arī pašiem mūsu studenta deju ansamblī Laima. Pulksten 6. vakarā sekos Balvas gada organizācija 2019 pasniegšana. Pēc tam sāksies zinība dienas ballīte. To ieskandinās grupa Mafis, bet pulksten 8. vakarā gaidāma kulminācija. Pozitīva enerģijas lādiņa jaunā mācību gada veikumiem sniegs Bermuda divstūra jautrā komanda. Vakara noslēgumā diskotēka. Visi svētku dalībnieki tiek aicināti ievērot distancēšanās prasības un citus drošības pasākumus, kā arī izvērtēt savu veselības stāvokli un palikt mājās, ja ir elpceļu infekcijas slimības simptomi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.